Latviešu goda tiesas apsūdzība. Latvijas pamatiedzīvotāja apsūdz korporācijas atomkara sistēmas izveidē pamatiedzīvotāju zemēs. Latvijas pamatiedzīvotāja zeme Latvija ir uz tiešās frontes līnijas starp austrumiem un rietumiem. Un otrais pasaules karš tajā vēl joprojām nav beidzies. Nepārtraukti notiek augstais atomkarš, un tā sistēmas tiek netraucēti ieviestas visā atomkara sistēma ķēdē. Sociālais, materiālais un garīgais korporatīvajās struktūrās. Vai Latvijas Republika, tāpat kā citas Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāju dzīves teritorijā, esošās valstis ir pārvērsta par kolonizatoru biznesa pārvalsti, kurā 147 korporatīvie karteļi, kas kopā īsteno totalitāro jauno pasaules kārtību, ir izveidojuši Latvijā iekārtu, kas atbūst nāves nomadnes statusam, kurā izdzīvo tikai tie, kas pakļaujas atomkara sistēmas uzturošajām struktūrām. Latvijas pamatiedzīvotājiem, tāpat kā pamatiedzīvotājiem citās Baltijas jūras reģiona valstīs, nav bijis iespēja dzīvot pēc savu senču dzīvesziņas veidotās sistēmās un struktūrās, ne sociālais, ne materiālais, ne garīgais. Totalitārisms ir tādā līmenī, ka Baltijas jūras reģionā pat nav pamatiedzīvotāju dzīvesziņas svētniču. Pamatiedzīvotājiem nav paša pārvaldīta darba augļu apmaiņas līdzekļi, nav pašu naudas, un līdz ar to arī attiecīgi paveicinoši ir darba tirgus, kas īsteno ārzemju korporāciju augstā atomkara plānus, nevis pamatiedzīvotāju rāmās ieceres. Pamatiedzīvotāju un viņu sabiedriskās struktūras izmirs sistēmiski visaptveroši genocīdu apstākļus, un Latvijas pamatiedzīvotāju tiesības īstenojoša valsts nav izveidota. Pamatiedzīvotāji un viņu sabiedriskās struktūras izmirs sistēmiski visaptveroši genocīdu apstākļos, un Latvijas pamatiedzīvotāju tiesības īstenojoša valsts nav izveidota. Pamatiedzīvotāji īstenot savas tiesības noskaidrot, vai Latviju administrējošā struktūra vispār ir tiesīga tik definēta kā valsts vai kolonizēta pavalsts, vai tā ir ārzemju korporācijas filiāle.